Lai saglabātu komponista Emīļa Melngaļa dzimto māju noturību nākamajām paudzēm un iespēju turpmāk uzņemt viesus Melngaļa sētā, tajā šobrīd aktīvi norisinās ēkas apdraudējuma novēršanas darbi. Kultūras izglītības centra Melngaļa sēta kultūras pasākumu vadītāja atzīst. Komponista dzimtajai mājai jau sen esot bijuši nepieciešami uzlabojumi, un tos gaidīs arī novadpētnieks Alfrēds Andrus. Kā jau mūsu Alfrēds Andrus teica, viņš šeit pavadīs savu bērnību. Un viņam arī ļoti šī lieta sāpē visu laiku, kad ir jāsakārto tie pamati. Un viņš vienmēr jokoja, kad mūsu ēku tur augšā tikai kāds citādi viņa būtu sabrukusi. Un tā kā, nu, šobrīd tie darbi sākās. Šobrīd nepieciešamo darbu veikšanai plānot vairāk nekā 8800 eiro, bet lielāko daļu, jeb 6000 eiro, no tiem ir piešķīrusi Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Tas ļauj izbūvēt ēkas drenāžas sistēmu, lietus kanalizācijas sistēmu, ūdens uzkrāšanās vietu mājas pagrabā, arī atjaunot dabīgo ventilācijas sistēmu un salabot laika gaitā radušās plaisas ēkas sienās. Jumta noteču sistēmas sakārtota ir salikti arī visas šīs te noticis no mājas betona ūdens novadīšanai, ir saremontēta pārsedzes pagrabstāvā, kas bruka iekšā, un principā ir 80% plaisas un šuvis aiztaisīts. Nu, uz doto momentu varētu būt paliks vēl pamatos dažas šuves, ko vīriem nāksies aiztaisīt, lai nedrupt ārā akmeņi. Darbus plānots paveikt līdz septembrim. Šobrīd tas remonts notiek tā, ka izdara nepieciešamākos darbus, jo vēl ir vēl lielāks projekts, kas ir priekšā par visu to pamatu rakšanu ārā, un lai vispār saglabātu to ēku un saglabātu šo vietu. Šobrīd gan nav skaidrs, kur iegūt nepieciešamo finansējumu mājas pamatu remontu darbiem. Tāpat arī nākotnē plānots uzlabot komponista dzimto māju pagalmu, tajā izveidojot tā saucamo vīna dārzu. Iepriekšējā vadītāja jau iestādīja šeit rudenī pagājušo gadu vīnogulājus, jo tā doma bija tāda, kad Melngailis 14 gadus Taškentā, viņam bija vīndārzi, un lai mēs tā kā arī to atcerētos vienmēr un gribējām izveidot šeit arī vīnogu, tādu vīna dārzu saucamo, un iestādīt šie vīnogulāji, bet iestādīt ir viens, otrs ir viņus tagad jāpaceļ viņi augšā, un lai tiešām to vietiņu tur visu izveidotu tā skaista, kur cilvēki var nākt un pasēdēt un rīkot dažādas pasākumus. Ilze Šteina, komponista dzimtajās mājās, strādājusi jau aptuveni 10 gadus un ir gandrīta, ka laika gaitā tiek veikti arvien vairāk darbu, lai tās mūžas turpinātos. Hanna Gaila, Emots Musakovskis, RTV.